Labrīt. Parakstam 18 gadi, bet ko var teikt par šo brīdi, par šodienu? Kāds ir tas vidējais profils e-paraksta lietotājiem? Kādi cilvēki izmanto viņu? Jā, vidējais profils būtu grūti tādu aprakstīt, jo šobrīd šogad e-paraksta lietošana ir ikdiena katram trešajam valsts iedzīvotājam vecumā vis 14 gadiem. Ja sākotnē vēl līdz 18. Gadam bija tā, ka tas bija tāds tā kā instruments valsts pārvaldē un uzņēmuma vadītājiem, tad šobrīd tas ir plaši pieejams, ko lielā mērā nodrošina e-paraksta integrācijas vairāk kā 600 informācijas sistēmās un portālos. Kā jūs teiktu, kas ir tas panākums, jo es vēl atceros arī tos laikus, kad mēs runājām, nu, ka neizdodas iedzīvināt un kaut kā cilvēki tik kūtri grib pieslēgties un izmančot šo e-parakstu. Kas bija tas panākums, kas ļāva tomēr tik strauji to izaugsmi tagad pēdējā laikā piedzīvot? Es teiktu, ka tā ir vairāki faktori. Pirmais no tiem būtu noteikti daudz dažādi produkti un plaši pielietojumu klāsts, kas ir ļoti parocīgi gan uzņēmumu procesiem, gan arī individuāliem lietotājiem. Otrs aspekts, kas bija nozīmīgs, ir tas, ka sākot no 2019. Gada e-paraksta rīki ir bez maksas pieejami, kā arī iepriekš minētās integrācijas gan komersantiem, gan arī integrātoriem pieejamas bez maksas. Un trešais nozīmīgais, protams, ir pandēmijas posms. Tajā mirklī, kad aizvērās visas durvis, tad mums bija pirmie mēneši ļoti spraigi, jo lietošanas apjoms un lietotāju skaits ģeometriskā progresijā pieauga. Ko var teikt par iedzīvotāju uzticību e-parakstam? Vai varbūt ir tādi dati kādreiz arī aptauja veidā veikt, teiksim, cik daudz uzticis e-parakstam? Varbūt tomēr kāds vēlas kādu dokumentu joprojām labprātāk parakstīt klātienē, papīra formātā. Kā ir? Jā, protams, ir cilvēki, kas arī mūsdienās lasa papīra formā izdotas grāmatas. Ir cilvēki, kuriem patīk skaidra nauda, lietot vairāk nekā bezskaidra nauda. Līdzīgi ir arī digitāliem instrumentiem. Par to patikšanu es teiktu tā, ka, ja mēs salīdzinām 10 gadi atpakaļ un šobrīd, tad šobrīd e-paraksta lietošana ir vairāk nekā 3 miljonus reižu mēnesī. Pirms 10 gadiem tas bija vairāk nekā 50 reizes mazāk. Tas, manuprāt, daudz ko pasaka. Kādi ir tie iedzīvotāji paradumi un kas vispār ir populārākais no e-paraksta rīkiem, jo tā funkcionalitāte jau arī ir ļoti mainījusies šogad laikā? Šeit būtu jāsaka tā, ka tā popularitāte no pielietojuma atšķirās. EID kartes ir pieejamas vairāk nekā 1,2 miljoniem iedzīvotāju. E-paraksts Mobile, kuru mēs izveidojām 2018. Gadā, ir vairāk nekā 370 tūkstošiem cilvēku. Bet ja mēs raugāmies uz parakstīšanu, tad parakstīšana notiek 700 tūkstošu reizes mēnesī e-paraksts Mobile, bet ar EID karti tas notiek 300 tūkstošu reizes mēnesī. Vai ir arī zināms tāds individuāli aktīvākais e-paraksta lietotājs mūsu valstī? Cik reizes, teiksim, gadu laikā viens konkrēts individs var izmantot un izmanto šo e-parakstu dažādos rīkus? Vairāk 10 tūkstošu reižu. Gada laikā. Jā. Bet ko vispār var teikt un prognozēt par tālāko, kas e-parakstu sagaida nākotnē, gan tehnoloģiskā ziņā, attīstības ziņā, gan arī tajā, vai teiksim, nu, kas ir tas nepieciešams finansējums, lai, teiksim, nodrošināt, vai tur ir tāda pietiekamība? Varētu teikt tā, ka līdz šim, ja mēs runājam par finansējumu, bija liels nozīmīgs valsts atbalsts, kā es minēju, instrumenti pieejami bez maksas lietotājiem. Šobrīd, protams, ņemot vērā visdrīzākais budžeta stāvokli, mēs cīnāmies, lai mums nākamā gada budžets nesamazinātos. Patreiz mums tā izskatās, ka ceturtdaļa mums varētu samazināties, bet tad jau redzēsim. Bet, ja, teiksim, palikt tādā pašā līmenī, tas nozīmē, ka izdotos, teiksim, arī kaut kādus, nu, pirmkārt, noturēt to pamatu un tad arī kaut ko inovatīvi iesaistīt tālāk. Jā, jā, ja paliktu tekošā gada līmenī, tad mēs varētu nodrošināt to pašu pieejamību, kas ir ļoti augsta e-parakstam. Darba dienu, darba laikā tie attiecīgi ir 99,75%, līdz ar to tas nepiemības laiks ir ļoti īs, stunda mēnesī, zem stundas. Bet ja mēs raugāmies par jauniem produktiem, tad es teiktu tā, ka jau šomēnes būs jauna mobilā lietotne, EID Scan. Tas būs rīks, kas ir domāts, lai lietotājs varētu noskanēt savu EID karti, NFC kodu,
un attiecīgi izmantot AID kartes e-parakstu, lai autentificētos un parakstītu dokumentus. Tātad sākotnēji tas būs, lai pieteiktos e-parakstu mobile, bet pēc tam būs plašāks lietojums un mēs varēsim aiziet projām no nepieciešamā instrumenta e-kašu lasītāja, kas šobrīd ir nepieciešams, lai darbinātu AID karti. Vēl sarunas noslēgumā par citu tematu, par kiberdrošību. Kāda šobrīd ir situācija ar kiberuzbrukumiem, piemēram, valsts iestāžu mājaslapām? Jā, mēs no 2015. Gada nodarbojamies taisni ar valsts interneta resursu un aplikāciju aizsardzību. Jāsaka, ka uzbrukuma skaits šogad nav pieaudzis, bet ir būtiski pieaudzis apjoms. Apjoms ir pieaudzis vairāk nekā 70%. Un tieši mēnesi atpakaļ mēs piedzīvojām lielāko vēsturē uzbrukumu, kas notika 10 dienas, un kuru laikā tika bloķētas vairāk nekā 70 tūkstoši unikālo uzbrucēju adrešu. Un vēl sarunas noslēgumā par vienkāršotu elektroniskās rindas risinājumu uz robežas, autoceļu robežu čāršošanas vietās. Nu, plāns, kā es noprotu, ir ieviest to līdz 2025. Gada 1. ceturkšņa beigām, bet kā noritēs tā realizācija šobrīd arī plāna īstenošana? Jā, mēs šo aktivitāti uzturam kā drošības projektu, jo situācija, kur uz ārējās sauszemes robežas vairākus kilometrus garas rindas ar smago autotransportu, nav pieejami dažādu iemeslu pēc, un tas ir jāatrisina. Pirmais solis ir paredzēts, tātad nākamā gada pirmajā pusgadā, kur mēs realizēsim un pakāpeniski ieviesīsim pilnas funkcionalitātes tātad, šo risinājumu līdz 26. Gada rudenim. Jā.